Svakar, dārgie futbola draugi, Ārkādijas stadionā atrodamies un translēsim trešā apļa pirmās kārtas spēles starp RFS, pašreizējo vicelīderi un titulu kandidātu un Ventspili, kas ieņem piekto pozīciju. Domāju, līdz tādai ļoti, ļoti labai vārdgūšanas situācijai RFS nemaz vēl nav tikusi un tikmēr pie mums Mičališvili. Kozlovs, Pjagvarā! Pirmais moments arī Ventspilī, bet nigērietis spēcīgi sit pāri mērķi. Augsts centrējums un vārtu stabs glāb pēc Žigas Lipuščeka sitiena. Šis bija pirmais patiešām labais moments RFS. Vēl viens labs centrējums, vēl viens sitiens, bet arī šoreiz pietrūk. Atkal laikam Lipuščeks tas bija. Liecina par to, ka tiešām standarts strādā. Emersons, viens pret vienu Emersons sulokumā. Emersons apspēlē Sakneviču, bet ne Mahnovski. Nu šķiet, ka paguris ir Emersons. Solovjovs pieslēdzies. Piespēle Zjuzinām un vārti, bet... Nē, ir vārti, ieskatīt roka bija laikam nevis RFS, bet Ventspils futbolistam. Un tas ir 1-0. Solovjovs piespēlēja. Tāda salīdzinoši pazemu piespēle, bet kāda starpība zemu nezemu galvenais, lai precīza. Un Zjuzins izmanto Mahnovska nelielu apjukumu un... Gūst vārtus Artūram. Kad mēs vēlreiz Artūram, tiešajā sezonā jau ceturtie gūtie vārti. Tikmēr Zjuzins pie bumbas. Zjuzins tālāk Savaļniekam. Savaļnieks gribēja no distancītas atvēzēties. Zjuzins vēl vienu piespēlu Savaļniekam. Skaits spēlē RFS, bet vajag noslēgumu. Zjuzins neicināts, tomēr sitiens. Un ar galvu sit Ondongs un Bā, bet sit pāri. Labs, nē, tas nebija Ondongs, tas bija Mamā. Nu, un ar video atkārtojumu no ļoti laba rakursa, tur varētu arī nopelnīt pendeli. Tikmēr sitiens un Mahnovski sastāv savu komandu spēlē. Arī mēs redzam, ka ir divas sieniņas, jo pēc jaunajām noteikumiem nedrīkst. Tāpēc blakus sieniņā, kā tas bija agrāk, un vārti Jevgeņijs Kozlovs 1-1. Ventspils panāk izlīdzinājumu, ļoti skaists tiešais brīvstiens, un pat tuvu diviem metriem garais Danilo Kučers šo bumbu neaizsniedza. Tā kā, nu, tiešām, varbūt arī šīs mājiņas nemaz nebūs. Kokiņam, lai gan nicas, tomēr ies gan Kaspars laukumā. Un RFS standarta situācija. Sitiens ar galvu Jagodinskim, bet pāri mērķim. Šķiet, ka arī bitajies laukumā Ventspilī, bet tikmēr uzbruk Solovjovs. Nomāna viņš Gruzinu Lemājēč un nepielē kāju Sedriks Kuadio. Kaspar iespēju RFS. Tas bija Ofors, nevis Sedriks. Tas bija, nu jā, Sedriks bija kreisajā flangā, protams, un Oforam neizdevās pielikt kāju pie tālā staba. Ļoti labi iespēja RFS. Pārkāpuma nav. Ne, būtu bijis laikam, bet bumba palika RFS, tāpēc ļauj spēlēt ķēniņš. Ofors steidz uz priekšu, kā Ofors, kā tanks dodas uz priekšu, bet joprojām ir viens pret trijiem. Krīt, kam ir pārkāpums? Pārkāpums ir Ventspilniekiem, standarts RFS. Dusmīgs ir Frunze. Solovjovu centrējums Ofora virzienā. Ofors neaizsniedzas, neaizsniedzas arī Mamā. Mahnovskis kaut ko dīvānu tagad izdara. Un tā ir pendele! Ko izdarīja Konstantins Mahnovskis šeit? Uz līdzenas vietas nopelna viņš pendeli. Frunze dusmīgs, bet dusmīgam viņam jābūt ir uz Mahnovski. Kārtējais, pilnīgi muļķīgais izgājiens Ukraiņu vārtsargam šajā sezonā. Mahnovskis joprojām nespēja saprast, par ko man ir pendele. Un tur viņu Mamā. Kāda kārtīte būs no ķēniņa puses par runāšanu Mahnovskim, vai tomēr nebūs nekādas pabaidīja ķēniņš visdrīzāk vārts, vai dzelti no tomēr parāda. Pamatlaika priekšpēdējā minūte. Darko Lemaič. Un vārti nav! Netrāpie Darko Lemaič! Staps? Vai kas te tikko notika? Es godīgi sakot pat nesapratu. Man izskatījās, ka aizsūtīja uz otru pusi Mahnovski, bet vai nu pa stabu, vai arī pa vidu varbūt trāpīja. No mana leņķa grūti saprast vispār bija, kas te notika. Neizdevās tomēr Kokinam nospēlēt kā jaudz, bet bumba joprojām ir cīņā RFS laukuma pusē Kokins. Viens pret diviem Kokins krīt un ir pārkāpums pret Kasparu Kokinu. Laba piespēle, bet Kučers būs pirmais. Tomēr apsēdziņš arī stāvī. Piecas jau beigušās kompensācijas laika minūtes. Frunze atkal rāda, ka visam jābūt cauri un tā arī ir. 1-1. RFS zaudē ļoti svarīgus divus punktus cīņā par titulu.